Re, viss ēters ir te! Mainījušies ceļi, kā Latvijā ierodas bēgļi no Ukrainas. Nevairs no Polijas caur Lietuvu, bet no Krievijas un Baltkrievijas caur mūsu vai Igaunijas robežpunktiem. Ukrainas bēgļu izmitināšanas koordinātori Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā lēš aizvien vairāk ukraiņu palīdzību meklē īslaicīgai palikšanai Latvijā. Plūsma ir pamainījusies. Pirmkārt, cilvēku pieplūdums ir stipri mazāks, un otrs viņa mainīja virzienu vairāk nāk no Krievijas, Baltkrievijas puses, tai skaitā arī caur Igauniju, un virziens ir atpakaļ vai nu uz Ukrainu caur Poliju, vai nu uz Poliju, Vāciju, un līdz ar to mēs vairāk tomēr uz doto brīdi iegustam, ja tā var teikt, tranzīt Ukrainas civili iedzīvotājus. Tiem, kas Latvijā plāno uzturēties mazāk nekā 5 dienas, 100 vietas atrastas arī patvērumu meklētāju izmitināšanas centrā Mucenieki. Tā kā pilsonības un migrācijas lietu pārvaldei reģistrējas tie, kas lūdz personas kodu, Vūgd kopā ar pašvaldībām šobrīd veido rīku, kur atsevišķi uzskaitīt tos, kas Latvijā ieradušies tranzītā un arī viņu vajadzības.